Re! Viss ēters ir te! Panāktā vienošanās par nozaru sarakstu, kam pienāksies valsts atbalsts COVID-19 ierobežojumu dēļ. Lielāks pabalsts būs tiem, kuriem aizliegts strādāt pilnībā. Izskatīšanai valdībā tiks virzīts arī kompensācijas mehānisms pasākumu rīkotājiem, kam valsts atmaksās 80% no atdoto biļešu naudas. Un plašāk par to stāsta Māris Klūga. Galvenais atbalsta Rīgas uzņēmumiem ārkārtējā situācijā būs grants par apgrozījumu kritumu. To varēs saņemt tikai noteikti nozaru uzņēmumi, kuriem oktobrī, salīdzinot ar trim iepriekšējiem mēnešiem, apgrozījums būs nokrities par vismaz 20%. Ja ierobežojumi aizliedz strādāt pilnībā, kā tas ir iekštelpu atrakciju nozarei, grants būs 60% apmērā no darbiniekiem izmaksātajām algām. Savukārt gadījumā, ja strādāt var, bet ar ierobežojumiem, grants būs 30% apmērā. Ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs norāda, ka otrajā kategorijā ietilps visi, kas drīkst strādāt tikai zaļajā režīmā, piemēram, mazumtirgotāji, frizētavas ēdinātāji, kultūras un sporta centri. Kopējās izmaksas ekonomikas ministrs lēš ap 40 miljoniem eiro. Cienās kolēģi ekonomikas ministrijas, finanšu ministrijas un valsts ieņēmumu dienesta strādā pieslīpē varbūt detaļas jaunē. Protams, es no savas puses ļoti ceru, ka mēs paspēsim un otrdien valdības sēdē varētu šo atbalstu skatīties. Galvenais ir tā skaidrība. Vēl finanšu ministrijā panākt vienošanās par to, ka valsts atcelto pasākumu rīkotājiem atmaksās 80% no atgriezto biļešu naudas. Tāda pat kompensācija būs par atgrieztajām biļetēm, kuras nevar izmantot apmeklētāju skaitu ierobežojumu dēļ. Kultūras ministrija aprēķinājusi, ka tas valstī varētu izmaksāt 2 miljonus eiro. Ministrija uzskata, ka atbalsts būtu vajadzīgs arī pašnodarbinātajiem, kam ierobežojumu dēļ samazinājušies ienākumi, taču pagaidām par to vienošanās nav panākt. Līdz šim ir bijuši pieejami divi dažādi risinājumi. Viens, ko valsts ieņēmuma dienests maksāja dīkstāvi, un ir bijis arī risinājums, kur kultūra kapitāla fonds ir maksājis dīkstāvi radošajām personām. Līdz ar to diskusijas par to, kāds būtu labākais modelis šajā situācijā, vēl ir jāmeklē. Gan granti par apgrozījumu kritumu, gan kompensācijas par pasākumu biļetēm vēl būs jāsaskaņo ar Eiropas komisiju. Līdz ar to izmaksas visticamāk varētu notikt decembrī. Finanšu ministrija norāda, ka naudas avots būs līdzekļi neparedzētiem gadījumiem. Māris Klūga, Latvijas televīzija.